Šarmantas, apburošas, nedaudz koķetas, kā jau tas īstām dāmām pieklājas. Tādas savos svētkos bija pensionāru sociālo pakalpojumu centra rokdarbu pulciņu dalībnieces. Rēzeknes pilsētas domes sociālās aprūpes pārvaldes pensionāru sociālo pakalpojumu centra rokdarbu pulciņš savu roku mākslas svinēja 5 gadu dzimšanas dienu. Sveikt ar šo mazo, taču nozīmīgo jubileju pulciņa dalībnieces bija ieradušies daudzi viesi. Redzēt, cik jūs daudz varat un cik jūs daudz protat un atrodat laiku, man gribas novēlēt, lai jums turpmāk arī būtu cik dzīves prieka, lai to darīt, lai sanākt kopā, lai papriecināt viena otru ar kādu labu vārdu, ar kādu labu darbu. Rokdarba pulciņā darbojas vairāk kā 10 aktīvas dāmas, kuras kopā pulcina un iedvesmo pulciņa vadītājs Svetlana Arefjeva, kurai ideju esot tik daudz, ka pat visas nav iespējams uzreiz realizēt. Mēs visi ir takom vozrasi, kādā nās daņemājot baliezni. Mēs visas esam tādā vecumā, kad jau mūs pārņem slimības, tomēr mēs cenšamies pārkāpt pāri šīm grūtībām, pārvarēt tās ar savu dvēseli, ar savām vēlmēm, lai to visu skaisto, ko varam radīt ar savām rokām, nodotu tālāk jaunajai paudzei, kura īpaši meitenes šobrīd ne īpaši mīl nodarboties ar rokdarbiem, izšūt, sašūt, salāpīt, izdomāt ko skaistu sev un savam dzīvoklim. Tāpēc mēs savācamies kopā un nolēmām, ka vajag to visu darīt un rādīt savās izstādēs. Svētku dalībnieki un viesi varēja ne tikai apskatīt rokdarbu izstādi, bet arī nogaršot čaklo saimnieču gatavotos ēdienus. Degustācija jau ir kļuvusi par labu tradīciju. Katru reizi tiek piedāvāts, kas interesants. Mēs izdomājām dažādus ēdienus, bet šodien piedāvājam vairāku tautu nacionālo virtuvi, tāpēc, ka mūsu pilsētā dzīvo daudzas tautības. Pulciņa dalībniecēm nodarbošanās centrā kļuvusi par nepieciešamību un iespēja gan piemirst ikdienas rūpes, gan arī uzzināt kaut ko jaunu, pat apgūt svešas valodas. Mēs šeit izšujam, veidojam uzlīmes uz šķīvīšiem zīmējumus, arī adām, cepures, šalītes, cimdus, visu, ko mums Sveta saka, to mēs arī darām. Tagad mēs, piemēram, nodarbojamies tā. Es gāju uz vācu valodu, franču, angļu, latviešu valodas kursiem. Rokdarbu pulciņā darbojas arī Svetlanas Arefjevas mazdēls Romāns. Viņam šūt iemācījusi vecmāmiņa. Man patīk šūt, tāpēc, ka tad laiks ātrāk paiet. Un tā ir interesanta nodarbošanās. Pats galvenais, ka sanāk skaisti. Olgai Šeriginai Latvijas pirmās brīvvalsts laika robežsarga meitei izšūt iemācījusi mamma. Olgas kundzei ļoti patīk nodarboties rokdarbu pulciņā, taču tas nesot viegls darbs. Tā kā mana mamma ļoti skaisti izšuva, arī mani iemācīja. Mēs uz robežas Daugavpilī dzīvojām. Tēvs robežsargs mamma mācīja arī vietējām sievām šūt un gatavot ēdienus. Jūs ziniet, tas ir ļoti grūts darbs, to vajadzētu vairāk uzsvērt. Jūs domājat, ka tas ir vienkārši adatu ņemt un šūt? Jauku pārsteigumu svētkos sagādāja deju grupa Eridan, bet visvairāk priecēja pašu pulciņa dalībnieču šūto oriģinālo tērpa demonstrācija, apliecinot, ka jebkurā vecumā sieviete var būt skaista un eleganta.